Šim pacientam ir bijušas divas viena otrai sekojošas akūtas caurējas epizodes. Vīrusu vai bakteriālas infekcijas rezultātā var rasties akūts gastroenterīts. Ceļvedis sniegs ieskatu akūtas infekciozas caurējas mehānismos. Parastos apstākļos zarnu gļotāda selektīvi absorbē barības vielas, kas rodas gremošanas procesu rezultātā, kā arī ūdeni un elektrolītus. Tā aizsargā ķermeni no svešām vielām un darbojas kā mehāniska barjera. Tā izdala gļotas, kuras darbojas kā ķīmiskā barjera un ir dzīves vide zarnu florai, mikrobioloģiskajai barjerai. Vīrusu vairošanās rezultātā tiek bojāta gļotādas barjera. Vīrusi iznīcina gļotu un mikrobārkstiņu barjeru un sarauj starpšūnu savienojumus. Inficētās epitēlīšūnas iet bojā ātrāk nekā normālās šūnas. Radītie bojājumi izsauc īslaicīgu līdzsvara zudumu starp uzsūkto un izdalīto, palielinātas zarnu caurlaidības dēļ. Baktēriju proliferācija arī bojā gļotādas barjeru. Baktēriju izraisītie bojājumi parasti ir vieglāki bojājumi nekā vīrusu izraisītie. Tomēr arī tās izraisa nopietnus gļotu slāņa pārrāvumus. Šie patofizioloģiskie procesi, kas ir identiski gan pie vīrusu, gan bakteriālās caurējas, ir veicinājuši unikāla medikamenta attīstību, kurš absorbē patogēnus un stiprina gļotu barjeru, tādējādi pasargājot zarnu šūnas. Smekta ir dabīgas izcelsmes māli ar ārstnieciskām īpašībām un unikālu plākšņu veidu struktūru. Šī struktūra palīdz absorbēt tādus patogēnus kā toksīni, vīrusi un baktērijas. Smektas slāņi saista gan baktērijas, gan toksīnus. Smekta saista arī vīrusus. Smekta netiek absorbēta, tā veicina patogēnu izvadīšanu pēdera izejas laikā. Smekta vienlaikus pārklāj un aizsargā zarnu gļotādu un veido mehānisku barjeru, tādējādi veicinot enterocītu atjaunošanos. Bez tam smekta darbojas pret ūdens un elektrolītu hipersekrēciju. Atjaunojoties zarnu šūnām, arī gļotas var atjaunoties un veikt zarnu dabīgās aizsargfunkcijas lomu. Šis pacients ir izārstēts. Mūsu ceļvedim laiks doties citu atklājumu meklējumos.